Re, viss ēters ir te! Iedzīvotāju migrācijas dēļ daudzviet Latgalē baznīcas paliek arvien tukšākas, bet lielajās pilsētās un pierīgā to nepieciešamība pieaug. Sapni par jaunu baznīcu sākusi lolot Baldonas draudze. Jo vairākus gadus dievkalpojumi notiek nelielā dzīvojamajā mājā, kas nokļuvusi par mazu. Stāsta Dacis Tirāni. Nelielā baltā ķieģeļu ēka atrodas starp citām dzīvojamajām mājām un tikai plāksnīti pie tās liecina, ka te uz lūkšanām pulcējas ticīgiem. Zemes gabals ar ēku Rožu ielā draudzes īpašumā nonāca 90. Gadu beigās. Pašiem krājot naudu ar nelieliem remontiem, draudze centusies ēku uzturēt, taču tā ir sliktā stāvoklī. Bet šeit ir viss gluči kā tādā mazā baznīciņā. Nu, to mēs pamazām. Sākumā viņa bija ļoti drūma. Tad pirmā kārtā ielēja šeit grīdu, mēs te ielējām no cementa, nu, jo tur palika neieliet un tur var iekrist joprojām. Un tad izkrita mums šeit vienkārši 2 kvadrātmetri droši. Mēs vienkārši tapets bija, kādas 10 kārtas bija tapets, un vienmēr vasarā parādījās kūdras, kas lidoja. Un mēs parāvām. Ak, mīļā pasaulīte, izgāzās. Anna Baldonē dzīvo vairāk nekā 50 gadus un vienmēr aktīvi darbojusies draudzē. Tā gan nav liela. Nesen Baldonas draudzei pievienojusies arī Irina. Ļoti maiga un draudze arī laba un sirsnīgi mani pieņēma. Tā kā es šeit labi jūtos. Un man, jā, man vienīgais žēl, ka ļoti maz to draudzes locekļu šeit ir. Un es tā kā nepazīstu daudz, bet es dzirdu, ka ir daudz ģimenes. Un izmantoju šo situāciju aicinātu nākt tomēr uz šeit. Priesteris Ilmārs Tolstovs, kurš līdztekus Salaspils draudzei kalpo arī Baldonē, stāsta, ka saņēmis Rīgas arhibīskapa metropolīta Zbigņevas Tankēviča svētību, lai sāktu dievnam celtniecību Baldonē. Lai arī izskatītas iespējas par citu zemes gabalu, pagaidām palikuši pie tā paša, uz kur atrodas dzīvojamā ēka. Turpat netālu ir arī luterāņu dievnams un varētu izveidot vienu kopīgu stāvvietu. Ilgus gadus te bija lūkšanas un pateicība Dievam, ka tas tā bija, bet tomēr mēs redzam šeit, ka ir jau vajadzība pēc lielākām telpām. Pandēmija arī kaut kad beigsies un pandēmijas laikā varbūt arī bija grūti, jo šeit ir tikai 50 kvadrātmetri. Tā kā mēs ceram ļoti, ka izdosies uzbūvēt lielāku dievnamu, jo cilvēkiem vajadzīga vieta, kur pulcēties. Šobrīd draudze strādā pie mājas lapas izveides. Prāvests uzsver, ka ļoti svarīgi ir cilvēku līdzdarbošanās. Viņš ir pārliecināts, ka jauno ēku izdosies uzbūvēt, lai arī šobrīd nav nekādu ideju, kur iegūt naudu. Draudzes kontā esot tikai 90 eiro, bet viņš ir optimistiski noskaņots. Nesen netālu no draudzes nama ievākusies kāda katoļu ģimene no Latgales un prasījusi, kur tad ir baznīca. Dacis Tirāni, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.